Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls, raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par investīcijām, bet arī paši to daram. Mani sauc Raivis Vilons, kā parasti kopā ar mani ir Konstantīns Kuzikovs. Sveicināti! Un šodien mums studijā uz sezonas noslēgumu raidījumu pievienojas kapitālie vadītājs Juris Grišins. Nu, paldies par uzaicināšanu, prieks būt atkal kopā ar jums diskusijā. Mums arī prieks, un tad mēs apspriedīsim to, kā veicas Baltijas tirgos. Taču pirms tam es pastāstīšu, kā ir gājis mūsu trim portfeļiem aizvadītajā nedēļā. SEB Robo investors ar plus 2,1% turpina uzvarēt. Konstantīnam ir mazlietiņi sliktāk nekā iepriekš mīnus 2,9%. Savukārt, mans portfelis ir uzlabojies, ir mīnus 0,5%. Juri, tad mēs šajā sezonā, ka es jau pirms raidījuma teicu, esam tikušies ar Baltijas biržā esošo uzņēmumu vadītājiem, pārsvarā no Latvijas, Madarei, Ignitis, Lietuva, Delfin Group, virši, saftehnika, nu, principā visi, kas būtu mūsu tirgu, kas ir aktīvi darbojas indekso, jā, tieši tā, Valdis Siksnis, kuri aktīvi darbojas, jo, nu, kā mēs zinām, Rīgas tā listē nav ļoti gara, un pat no tās īsās listes, nu, tad mums ir tikai daži tie uzņēmumi, kuri ir aktīvi. Un tādēļ mēs arī šo raidījumu, šo sezonu gribējām noslēgt ar nelielu parunāšanos par to, kā tad šis pusgads ir izskatījies Baltijas tirgumu, jo skatītāji manā portfelī var visos raidījumos un mūsu atskaitēs redzēt, ka pēdējā laikā ir palicis man nedaudz sliktāk un ka kopumā nu, ir kaut kādi drusku mīnusiņi pa laikam parādās tur Rīgas biržā, Viļņas biržā, Tallinas biržā un ka kopumā tā kā drusciņi iet uz laju. Bet kā jums no malas izskatās, kāds ir bijis šis pusgads Baltijā? Zinu, man liekas tāds... Varbūt pietrūka tāda dramatisma Baltijas valstīs biržē, vai ne? Tāds bišķīt uz augšu, bišķīt uz leju, bet kopumā salīdzināšu līdzi. Man liekas, tāda arī tāda liela notikuma nav bijis. Liekam, lielākais, ko es tā uzreiz varu atcerēties, tas, ka biržu pameta Hanza Matrix, bet savādāk viss tāds mierīgs. Ja? Precitāji sevišķi, ja mēs salīdzinām, kas notiek, piemēram, Amerikā ja? ar to pašu tehnoloģiju indeksiem. Mm-hmm. Un vai tas, ka viss ir tā mierīgi, nav slikti priekš mums? Jo mans tas novērojums ir tāds, ka... Lielās tās lietas, nu tieši, kas tur ASV notiek, tur milzīgi kāpumi, milzīgi kritumi, pa laikam īsti, nu tā līdz mums baigi neatnāk, nu tāpēc, ka mums arī nav varbūt tik daudz to investoru un kopumā cilvēki investē varbūt uz ilgāku periodu, tā kā mēs ar Konstantīnu vai vispār tie ir kaut kādi nu, nopietni, tur nopietnāki cilvēki, nevis amatieri. Bet tajā brīdī arī, ja ilgstoši nekas labs nenotiek, tad liekas, ka sāk drusku uz leju krist, ka varbūt kādiem investoriem laicīgi sāk palikt. Varbūt, ziņā, laikam jau beigās ir pareizi tas, ka uz biržu nesāk skatīties kā uz nu, izklaidu. Ne? Nu, tas tomēr ir ieguldījums, tam ir jābūt ar ilgtermiņu skatījumu, nevar būt tāds gluži azartspēļu faktors. Un man liekas tas, ka mums pēdējo pusgadu ir bijis salīdzinoši mierīgi, zāmēr ir labi. Nu, nav bijis stresa sistēmā, nav bijuši nekādas jaunas krīzes, ir bijis mierīgi. Līdzīgi, kā varētu raksturot, nu, ekonomika arī kopumā, vai ne? Kas ir tāds labs spoguls, ja? Mums nav bijuši satricinājumi, mēs tā kā, esam sadzīvojuši ar augsto inflāciju, kas iet uz leju. Tā kā, es domāju, tas ir labi. Un būtībā tagad būtu jāskatās uz, nu, drīzāk uz nākotni, kas varētu notikt, kas varētu mainīties, lai tā tendence, nu, tur ilgtermiņā iet uz augšu. Bet vai tas ir labi, ka nekas nenotiek? Jo, ja nekas nenotiek, tad nebūs arī iespējas nopelnīt neko. Mm. Jo es saprotu tā, ka viss tirgus, ka iet uz leju un visi, Baltijas indeks attiecīgi daudz stabilāks par S&P 500, ļoti labi. Es šajā gadā nezaudēju naudu. Bet ja mēs tagad paskatīsim pēdējais nedēļas, kā iet S&P 500 uz augšu, tad attiecīgi mūsu indeks stāv uz vies, tad tu saka domāt, varbūt tad beidzot ir jāpārt visu Balti un reizistēt tur, tāpēc, ka rītdien būs vēl vairāk. Un tas ir tas mazas reģiona problēma un arī tas, nu, tiksim, tas mazas biržas problēma, ka īstenība parak stabili viss nav iespējams nepazaudēt, bet arī nenopelnīt. Lai gan vēsturiski Balti ir augsts traujāk. Jā, nu tieši, man liekas, tas ir tas... Varbūt tas faktors beigās kopumā, ka mēs nu, ļoti bieži gribas atsaukties ieguldīšanu akcijai, tas ir ilgtermiņš, vai ne? Jā. Ja mēs pasmēsim tā 20 gadu griezēnu, es jums pavisam nesen savilku, tad Baltijas valstu akciju indeks nopelnīja 10,9%. Nu, tajā laikā, kad es nomērīju, kad marta vidū tas bija. S&P
konstanti tajā pašā laikā, nu, tā atdeva bija kaut kā 9,5. Nu, nekā nevar pateikt, ka Baltijas indeks tādās viņai labāks vai kā, bet kādās viņš ir samērīgāks. Jā. Vienīgais, kas notika Standard & Poor's gadījumā, ka tur ir tie vilnīši ir izteiktāki. Bet es kā investors duši vien labāk jūtos ar to, ka tie pīķi un lejas nav tik izteikts, viņš varbūt ir izlīdzinātāks, bet nu, tiks, kopējais progress ilgākā termiņā ir vismaz tāds pats. Tā kā man liekas, jā, tagad pēdējais pusgads ir bijis bez notikumiem, bet nu, varbūt nākušais pusgads atkal būs labi. Un zinām mērā labi viena lieta, kas notiek ar akcijām, akciju cenu, bet otra lieta var skatīties, ka tiem pašiem uzņēmumiem. Nu, mēs varam izsakot individuālu uzņēmumu rezultātiem. Jā, un, Es tev varbūt visu kompāniju finanšu datus pēdējo pusgadu neatceros, bet, man liekas, piemēram, tam pašiem viršiem bija skaista izaugsme, Enefitam lieliski izaugsme. Ja. Daudz uzņēmumu turpina labi augt, un tas vienā vai otrā brīdī noķers arī akciju cenas. Ja. Bet varbūt, vai nav tā, ka tas ir arī saistīta klusuma perioda ar to, ka vienkārši nekāds jaunais neienāc? Jo pāris tad mēs arī runājam ar Nasdaq pārstāvjiem par to, ka Latvijai problēma pārāk maz Latvijas uzņēmumu ienāk tirgu, tiklīdz viņi ienāk tirgu, tad viņi princip saviem klientiem stāsta un arī daudz vairāk Latvijas sāk investēt. Sādzēm Rigauņiem un Lietuvu. Un tagad mēs ir, jo pagājušajā gadā atcerieties, kad indekso, virši, delfin, tas viss, tas motivē mums, ka o, tur kaut kas notiek. Vai tad ar viršiem var dabūt atlaidīt, ja kļūst par viņu akcionāru un tā tālāk. Tad kaut ko pēdējā laika, nu, tāds klusums, vismaz šeit tad noteikti, es nezinu, tur par Tallinu, bet varbūt tas arī ietekmē. Viennozīmīgi. Un redz, ir arī Amerikā un tāpat arī te Baltijas valstīs ir tas faktors tas, ka uzņēmumi iet biržā tad, kad ir labvēlīgi tirgus apstākļi, ja, kad investoriem ir optimisms par nākotni, Jā. Kad uzņēmumiem pašiem ir optimisms par nākotni, viņi pārdot savu uzņēmumu biržā, labi nākotni. Piesaistīt naudu, viņi pārdot to savu nākotnes stāstu. Un tāpat ir Amerikā, nu, tad, kad ir ļoti daudz IPO, tas nozīmē, ka tirgus ir tuvu bumam, nu, pēc būtības, vai ne? Un to mēs arī novērojam tagad, nu, iepriekšējos gados, vai ne? Tā kā ir loģiski, ka pēc tāda liela pīķa ir kaut kāda klusuma pauzīta. Bet man liekas, tādā ziņā es esmu ļoti optimistisks, jo var redzēt, ka noteikti tie sagatavošanās darbi, gan individuāli pēc uzņēmuma iniciatīvas, tad ir gan arī valsts iniciatīvas, lai uz kaut kādu nākošo vilni veicināt, vai nu viņš būs saistīts ar globālo vai ne, bet to es nevaru paredzēt, bet nu, katrā ziņā ir skaidrs, ka ir veidojās tāda tā kā, nu, rinda ar uzņēmumiem, kas tai biržā var pievienoties. Un tas būs ļoti svarīgs faktors, un tas es ceru, ka izveidos tādu nākošo interesu pieplūdumu. Ja? Galvenais, lai nav tā, ka ja, nu, ja bija tas nu, iepriekšējais kāpums interesu ziņā, ja? Galvenais, lai nav tā, ka aktivitāte nomirst. Man liekas, ir labi, ka turpinās jūsu tipa raidījums, ir citi līdzīgi tā kā projekti vai rodās. Droši var pieminēt. Jā, jā, nu, mēs neesam pret investoru. Nezinu, tur investoru klubs, jā, vai mūsu vietas. investoru klubu investīvas, privātie blogi, kas raksta, tas viss saglabājas. Nav tā, kad ir, nu, es viņam varu salīdzināt ar NFT, ja, kad tur īstenībā Discord kanāli klus, jā. Mums blogi turpina strādāt un runāt par investīciju tēmu, un tas ir tas svarīgais, ko jūs viņi runās ne par Balti, viņi varētu runāt par, nezinu, kriptovalūtu vai, nu jau tagad nē, bet par ASV akcijām vai Azijas tirgu, jo arī tas robo investora, tas, kas mums, tas, ka tā portfeli ir Azijas ETF, viņi ļoti labi performa tieši tagad. Bet tas ir tas moments vienkārši. Nu, tā jau nauda visu laiku staiga kaut kur. Jā, jā, bet par to momentu, ko Juris saka, ir diezgan pareizi, jo mums arī lasītāji un skatītāji var palasīt nākotnes kapitāls jau vien. Nesen bija publicēta intervija ar igauņu startupu jaunuzņēmumu Grab2Go, kas veido šos automatizētos veikalus. Viņi maijā startēja First North listē un viņu IPO, nu, viņi paši nav apmierināti rezultātiem, jo viņi pat 30% nepārdeva no piedāvātām akcijām. Viņi vēlējās 1,2 miljonus piesaistīt apmēram kaut kas tāds, un beigās sanāca nedaudz vairāk kā 200 000. Nu, komanda gan pati atzīst, ka iespējams, ka viņi nekomunicē, jo, piemēram, Latvijā mums šī informācija nenonāca. Jā, es par to uzzināju tikai tādēļ, ka es runāju ar igauņu investoru, igauņu investīciju ekspertu, kurš pieminēja šo kā piemēru, ka iespējams kam šobrīd tehnoloģijas sektors ir drusku biedējošāks un tā tālāk, bet nu jā, ka ir tas klusums. Bet Jurim, jā. Šito tēmu, ka šo ir piebilst, man liekas, labs, nu, Grab2Go, tas ir viens
kas tikko bija biržā, bet otrs ir tas pats Latvijas uzņēmums Delfin Group. Mm-hmm. Viņi taču diezgan liela apmēra akciju pārdeva tikko biržā. Un kas ir tāds labs salīdzinājums, manuprāt, ir tāds secinājums, ka šajos pēc tāda augšā lejā cikla investori grib stabilitāti. Redzi, un tas arī pierādījies ar tiem pašiem Delfin Group, ar to, ka vismā obligācijas ir salīdzinoši pieprasītas, ka investori šeit mūsu reģionā negrib vairāk tās lielās svārstības un dubultot vai neko, ja tādas tik pa likmes taisīt. Viņi grib stabilu darbojušos uzņēmumus. Un tas, ka arī kāds secinājums, kas izriet, kur ir tehnoloģiski uzņēmums, kuram bija grūtības savāk naudu, bet tāds ļoti stabils uzņēmums, kas maksā dividendes, tas piesaistīja visu kapitālu, ko gribēja. Jā, un man jums jautājums, jūs jau arī pieskārāties par to, ka mēs gatavojamies iespējams tam nākamajam vilnim no valsts puses, un es gribu paprasīt jūsu viedokli, ko jūs domājat par finanšu ministrijas virzīto plānu, proti tātad valdība un finanšu ministrija ir konstatējusi, ka mēs esam sliktākie investori Eiropā, Baltijā, un ka mūsu tas investīciju līmenis nav Eiropas līmenis, tas ir subsahāras līmenis, lai gan mūsu valsts IKP uz iedzīvotāju ir tātad lielāks, ka mums vajadzētu būt daudz attīstītākam šim kapitāla tirgumu. Un tad, finanšu ministrs valdībā kopā ar premjeru, premjers arī izteicās pozitīvu grib virzīt, lai valsts kapitāla sabiedrības, mums arī šeit raidījumā iepriekš bija finanšu ministrijas un valsts pārstāvi, kur teicam, ka vēlas, lai valsts kapitāla sabiedrības Rīgas pašvaldības kādu uzņēmumi vismaz izskatītu iespēju doties uz biržu. Ko jūs par to domājat? Vai tas varētu būt tas nākamais vilnis, ja teiksim, ienāktu kāds vai pāris uzņēmumi? Es domāju, ka tā ir noteikti daļa no stāsta. Man liekas, tā ir lieliski inicitīva, un viņa īsumā sastāv no divām daļām. Un es gribētu teikt tā, pirmā daļa, ko pieminēja par valsts uzņēmumu kotāciju, tā ir okay, noteikti kaut kādi investori gribēs ieguldīt valsts uzņēmumos. Gribētu teikt, ka tas ir salīdzinoši nekal tāds stabilais, netik dinamiskais ieguldījuma tips. Bet, man liekas, tad iespējams tā otra institīva, ko valsts virza par fondu, kas ieguldīs uzņēmumus, kas iet uz biržu vai kas plāno iet uz biržu, tas varbūt pat ir interesantāks, jo tas mudinās privātos uzņēmumus vai atvieglos privātiem uzņēmumiem nonākt biržā. Un kāpēc, man liekas, tas ir svarīgi un iespējams, tas, tur nav tāda viena vienkārša atbilde, kāpēc Igauni tik tālu priekšā attiecībā uz ieguldījumu kultūru pret latviešiem, bet viena no daļa no stāsta, man liekas, noteikti tas, ka Igauniem ar tām akcijām ir ļoti tāds labas, pozitīvas vēsturiskās atmiņas. Daudz Igauju nopelnīja ar Hansabanku. Ja? Tas bija pirmais vilnis. Tur ļoti daudz turīgi cilvēki ar ieguldījumu akcijās Hansabankā tapa tika pievērojams bagātības. Otrs tagad vilnis bija, ar LHV. Tuši vēl visādi starposni bijuši, ir daži veiksmīgāk, dažāk. Nē, bet viņiem ir būtībā vēsturi, ka ieguldot akcijās, tu vari mentāli pielīdzināt, tas ir, tu var būt ļoti, ļoti bet viņam arī ļoti daudz tādu cilvēku, kas publiski stāsta par to, es biju nekas, es kļuvu par miljonāru. Jā, bet tas arī rodās no tā, ka vispār tādas stāsts var uztaisīt. Redz, ja mums, vēl pirms pāris gadiem, lielākais ieguldījums bija tur akcijās, lielākās uzņēmumi bija, Latvijas gāze, Ventspils nafta, tu nevarēsi savu kopā vai tur Siguldas, pat nevar Siguldas kaut kāda rūpnīca. Ja? Apsēkošanas, kas es arī aizmirstu to nosaukumu, bet... tas nav pienauties tāds, ka pēc klāvis ieguldīja tur 1000 un beigās nopelnīt 100 000. Tas nav tāds. Ja? Mums nebija tādu stāstu vēsturis. Madera bija viens no, varbūt tas ir pirmais stāsts, vai Safs kaut kādā mērā, bet Safs ir ļoti sarežģīts biznes, ko saprast. Banka tādās viņai daudz vienkāršāk un saprotamāk. Un man liekas, mums vajag tieši tādus vēl, kur tu vari pateikt, klausies, es tiešām šeit arī, kur man ieguldīju tik un nopelnīju šitik, un tas mudins, fear of missing out citos tas ir izraisīs to interesi. Un tāpēc, man liekas, tieši tā, valsts uzņēma visi tieņi forši, bet diez vai kāds tur pieckāršos līdzekļus ieguldot Connexus Baltic, ja parādīsies Madaras veidīgi uzņēmi vēl un vairāk un ar dažādākiem nozarēs profiliem, tas būtu tas īstais signāls, kas, man liekas, būtu tas īstais vilnis, ka varētu riktīgi paraut sabiedrību
ieguldīt akcijās Latvijā. Jā, un vēl viens jautājums tieši jūs minat tur Connexus. Viens, protams, minēts ir Air Baltics, kas varētu iziet biržā un tā tālāk. Un tad pretstatā Madarai, nu, kas ir mazāks uzņēmums, un tad man tieši arī bija intervija ar igauņu finanšu influenceru, kura arī saka, ka, teiksim, šeit mūsu valdībai un finanšu ministrijai un uzņēmumu pašiem ir jābūt uzmanīgiem, jo ja mūsu mazajā tirgū tiks iestumts pārāk liels uzņēmums ar pārāk lielu to piedāvājumu, ka tad tas izskatīsies kā izgāšanās, jo vienkārši nu, mums nebūs tas vilnis, ka mēs neizpirksim, piemēram, tās Air Baltic akcijas, piemēram, arī būs tā, ka tikai trešdaļa tiks izpirkt, un tad atkal, kā jūs sakat, trūks tas pozitīvā tā pieredze, jo būs tāds, nu, nu jā. Nu, zini, kaut kādā ziņā jā, bet es pieļauju, ka nu, Air Baltic jau ir tāda līmeņa uzņēmums, ka viņi laidīs savas akcijas ļoti, nu, profesionāli sagatavotā veidā, tur būs dušana investīcija banku rinda, kas ar to strādās, viņi apzinās un vispār aizies līdz tam apzinās investori interesi, noteiks cenas, savāks tagad order book un aizies biržā tikai tad, ja viņi zinās, ka tas ir būs veiksmīgs. Bet, tu redz, piemēram, tā pati, nu, gan visi īstumā vēsturiskie mūsu šeit IPO, Latvijas uzņēmumi, kas ir pēdējos gados bijuši, viņi arī parāda to, ka, nu, ja nav pietiekoši daudz Latvijā, atnāks no Igaunijas. Jā. Jā, viņi atnāks no turienes, viņi redzēs, ka labi arī, jo Igaunijā daudz uzņēmumu, tikai tāpēc, ka tur ir daudz investoru un daudz kapitāla salīdzinoši Latviju, daudz uzņēmumu jau ir, nu, varētu teikt, pārvērtāti vai varbūt salīdzinoši augstu novērtāti. Un viņi arī saprot, klau, nu, te ir mūsu nabaga dienvidu kaimiņos, tur ir lielisks ieguldījuma iespējas. Jā, un tad esmu tas kapitāls aiziet šeit. Kā investēt, mēs arī redzam, ka dažus mūsu uzņēmums igauņu investori ir vairāk nekā latviešu bija. Dolphin grupa izteikti bija virš izlīdzināja laikam, un nu, indeks jau teica, ka viņi pie latviešiem tikai gāja. Bet tas nolika tāpēc, ka viņi zina, ka ok, viņu tirgus jau ir pārvērtēts, Latvijas tirgus noteikti vēl būs nedovērtēts, un tāpēc šajā gadījumā viņi investēs vairāk mums, un to mēs arī ieraudzīsim tuvākā laika. Un tāpēc es domāju, ka ja mēs runājam par Air Baltic un par tiem zīmoliem, ko igauņi un lietuvieši zina, es domāju, ka tur problēmas nebūs. Jā. Problēmas būs ar tiem, kuri neko nesaprot, pieņems to pašu indeksu, viņiem tas vairs neko neizsaka. Mums tas izsaka daudz. Bet, nu, jā, tad, nē, tas, protams, ir jāskatās tālāk, bet jā, labi, ka jūs arī pieminējāt to fondu, jo tas arī ir interesants jautājums. Vai, jūsuprāt, tas ir vienīgais aspekts, nu, kaut kāds atbalsta trūkums, kas traucē mūsu uzņēmumiem iet biržā, jo, piemēram, nu, es runāju ar Pēteri Strautiņu par šo, un viņš, nu, protams, viņš šo visu ideju atbalsta, un viss ir ārkārtīgi forši, bet viena lieta, ko viņš min, ir, ka mums ir arī kaut kādas, varbūt bažas vai aizspriedumi uzņēmumiem pret biržu kā tādu, jo tā pieprasa kaut kādu atklātību, tā pieprasa arī kaut kādu kontroles savā ziņā zaudēšanu, nekā tad, nu, ja tu esi viens pats uzņēmuma vadītājs, jo attiecības ar akcionāriem ir pavisam citādāks stāsts. Vai ar šo, nu, tā kā fondu pietiks, lai pamudinātu mūsu vietējais uzņēmumus skatīties un domāt par biržu? Aiz. Pilnīgi piekrītu, ka tas nav nu, tā kā vienīgais un risinājums, kas visu atrisinās. Tāda tāda nu, aizspriedumu vai bāžu nu, esamība ir noteikti arī faktors, kas traucē. Man liekas, ka nu, uzņēmumi varbūt dažreiz varbūt pietrūkst ambīciju audzēt biznesu. Varbūt ir dažreiz bāžas par to, ko nu, vai nesaprat, nu, kāpēc izmantot biežu vai kādās situācijās to izmantot. Bet būtībā, man liekas, ka lēnām iesēžās tā nu, tā, un to es arī jūtu mūsu darbībā, kas nu, tā kā uzņēma alternatīvā finansēšana, kad uzņēmumu arvien vairāk saprot, kas ir tie alternatīvie rīki bez bankas un kādās situācijās tos izmantot. Un zinām mērā, man liekas, ja mēs runājam par investīciju piesaisti, tad īstenībā nu, viena lieta ir, tu iegūsti, varbūt, salīdzinot, to izdarīt divos veidos. Tu var izdarīt, piemēram, piesaistīt biržā jaunu pašu kapitālu vai aiziet pie privātiem investīciju fondēm, jā, kur ieguldīs tev kapitālā. Zinām, arī tas otrs variants, ka tu ies pie investīciju fondēm, tu kontroli zaudēsi vairāk. Tev būs viena puse, kas tev regulāri pārskatīs, diktēs noteikums, jau būs tavā starpā ir nu, cieši līgums, un tev visticamā būs kaut kāds pienākums, kopā ar to fondu nākotnē uzņēmumu pārdot. Nu, zinām, mērā tu aizēji uz vienu taciņu, kas ir diezgan tāda
nu, nodefinēta diezgan skaidri un būs stingri reglamentēta. Savukārt, tad, kad tu aizēji biržā, viena lieta, tu dabūji nu, reputācijas bumu, ja, tu dabūji atpazīstamību. Nu, es domāju, vīrši Madera lieliskus to ir spēlējuši, ka tas iegūst to papildus klientus. Zinām, es arī esmu nopirkts akcijas un es lietoju virši tikai īstenībā, zinām, mērā tikai tāpēc. Man ir, tagad pievērš tam uzņēmumu uzmanību. Ja? Tas maina kaut kādas paradumus, bet nu, svarīgākais aspekts attiecībos to pašu kontroli. Jā, tevi jārāda tie, nu, jābūt atklātam, tu varbūt izvēlēt, cik tu varbūt atklāts, izpildot minimālos tos kritērijus. Ir tādi, kas ļoti daudz stāsta par savu darbību, ir tādi, kas izpild tikai minimālo nepieciešamo. Bet īstenībā kontroli tu saglabā. Tu kontroli par uzņēmumu, ka uzņēmuma īpašnieks ļoti labi saglabā, jo nu, mazākuma akcionāri neiet un tā teikt, viņi gaida ziņas, viņi neiet un nestās, kā tev vajadzētu darīt un savā tevi ir tāds savādāks tas darbības princips nekā ar privātu investīciju fondu. Tā kā tādiem, un tev nav nākotnē arī jāpārdod savus uzņēmus, tā kā es gribētu teikt, ka iziešana biržā, kā kapitāla piesaistas veids, ir piemērotāks daudz vairāk uzņēmumiem nekā tā otra taciņa, ka iet un piesaistīt no privātu investīciju fondu. Viņi iedod tādu, nākotnē es aiziešu pensijā, varēšu savas akcijas pārdot tirgu, piemēram, tādu opciju, vai nu, vispār to scenārijas paver daudz vairāk, kādā veidā tu vari nu, rīkoties vai plānot savu uzņēmumu darbību nākotnē. Tā kā, ko tik savot, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mums tas tirgus attīstās, un tas dos uzņēmumiem lieluski, tā teikt, pamata ēdienu kartē tādu lielu traknu pozīciju par to, kā piesaistīt kapitālu biznesam. Ja? Konstantīn, tu gribēji par obligācijām runāties, jā, es zinu, jo jā. Tu esi tagad kļuvis par fanu, Konstantīns regulāri tagad iegulda krāju obligācijās, un viņš jau sāka mest acis arī uz cita veida obligācijām. Jūs arī padomājam par to, ka tas kā veids, kā principu uzņēmumu var ienākt, daudz vienkāršāk ienākt, nu jūs sākat arī piebiet ar obligācijām, ko arī daudzi no mūsu Baltijas uzņemta dara. Un gribu vēl vienu lietu pateikt. Paldies par postu, ko jūs publicējat pirms dažu mēnešiem, tieši pieši uzmanu kraju obligāciju. Un arī mēs publicējam par to, ka fakti jau tagad mēs runam par 83 miljoniem pret 100 tūkstošiem, kas bija pagājušajā gadā, kad cilvēki pieši uzmanību. Un jā, vēl gada sākuma, kad es sāku stāstēt, par to, ka es gribu piešķirt uzmanību kraju obligācijām, tad garantēt jau 4%, arī ja mēs vēl tur aprēķināsim un tad vairāk, tad bija arī attiecīgiem viens no mūsu ekspertiem patīst, no ar tādiem procentu nav iespējams dabūt 8, ko tu sagaidi. Nu, tad jau tagad, nu, kā varbūt 8 nav, bet nu, jau pusi no tā ceļa ir. Bet jautājums no manas puses ir tāds, vai, ok, mēs visi runājam par kraju obligāciju, vai mēs runājam par Latvijas, vai par Lietuvas, par Igaunijas, tas ir viss vienkāršāk, un tā tagad. Bet kas privāta sektora? Vai tur jau parādās kaut kāda interesanta piedāvāja, un ka principa cilvēki, kas, kā arī jūs pieminēt, grib redzēt kaut kādu drošību, un tas ir labi, ka nav svārstību, ka es pirms, ka tieši tagad tas obligāts dos viņam to drošību, un tieši tas obligāts, kas īstenība tiek kotēties tieši Baltijas bieži, tāpēc, ka ja mēs paskatīsimies uz obligācijām, kas ir pieejami tur lielākus tirgus, tad tur arī nav tā, ka tur ļoti vienkārši dabūt 4, 6 vai 10%, kas šeit Latvijā ir iespējams. Jūsuprāt, vai obligācija ir tās ceļš, kur mums ir jāiet, un jau tagad ir kaut kāda interesanta piedāvājuma, kur vajag piešķirt uzmanību? Jā, man liekas, obligācijas tādā ziņā ir arī labs paraugs tam, kā uzņēmumi ir sapratuši par vēl vienu to alternatīvo veidu, kā piesaistīt kapitālu, un ar vienu vairāk to dara, un īstenībā arī, arī tur pēdējos gados vai pēdējā gadā, kad ir bijusi varbūt tāda zemāka IPO aktivitāte, obligācija laidiena ir nākuši klāt viens pēc otru. Zinām, mērā tas ir pamatots kaut kādā mērā arī to, ka investori tiešām grib tādu nu, lielāku būtu stabilitāti, un tas ir tas, ko meklē. Par to, vai tā ir alternatīva akcijām, pirmkārt, man liekas, ir nu, ja salīdzinot ar pašām krāju obligācijām, ja, tad būtībā tas ir krāju obligācijas aizdot valstī. Nu, tad varbūtība, ka valsts neaizdos, nu, teik, nu, mēs došanu to pielīdzam nulē, ja, vai nu, ļoti tu nulē. Tas ir iespējams. Bet tas ir iespējams, bet, nu, bet praktiski par to nedomājam. Jā, jā. Tagad, ja mēs aizdodam vai nopērkam obligācijas uzņēmumā, kas tās izlaiši, tad mēs aizdodam tam uzņēmumam. Būtībā nu, tas ir tā kā izvērtēt vai dot kredītu tai kompānijai vai nē. Un tur nav, nu, tur vairāk nav nulles procents risks. Tur ir
ir jau nu, tur atkarībā no kompānijas, bet ar kaut kādiem procentiem jāreikinās, ka varbūt problēmas ne tikai nu, varbūt vispār atmaksāt, bet no atmaksāt laikā. Un šeit, man liekas, ir mēs aizējām pie nākošās tās tēzes, ja, kad būtībā nav, nu, līdzīgi kā nav racionāli pirkt vienu, divas, trīs akcijas, tā nav racionāli pirkt vienas, divas obligācijas. Mm-hmm. Un tā ir tā problēma, man liekas, patreiz Baltijas valsts tirgu, ka nu, tāds privāts investors viņam būtu ļoti turīgam un ļoti tādam rosīgam, lai varētu izveidot diversificētu portfeli. Mm-hmm. Jā, viņš var nopirkt individuālas obligācijas. Un iespējams, un visticamāk, viss būs ok, bet tas nav racionāli pareizi. Līdzīgi ar akcijiem tu gribi veidot portfeli. Un, lai izveidot portfeli, tad tev ir nepietiek ar tām, nu, izvēlē ar tām obligācijām, kas ir listētas biržā. Un, ja es redzētu arī, tu nekā akcijām dažā mums ir maza likviditāte biržā, ar obligācijām ir tikai dažas, kas vispār ikdienā tirgojās. Mm. Tur tā likviditāte ir praktiski nekāda. Tu nopērts un turi. Un tad ir lielākā daļa obligācija laidiena, kas notiek vispār nepubliskā veidā. Nu, tad mums labs paraugs ir, kas noteikti publiski, piemēram, bija Storens un Iuta kredīti. Tie ir ļoti redzami, ļoti publiski ar mazām IES biļetītēm. Lielākā daļa uzņēmuma, kas izlaiž obligācijas, tikai tāpēc, ka tas ir daudz vienkāršāk, izlaiž tās slēgtā veidā. Tas nozīmē, ka no sākuma piedāvā ierobežotam investoru lokam. Minimālā ieguldījuma summa ļoti bieži ir nu, 100 tūkstoši. Un pēc tam iespējams tās obligācijas parādās biržā, kuras viņas visticamāk nevar nopirkt. Tāpēc būtībā, nu tā, racionāli domājot, nu tā, iesakot obligācijas, kā tāds īsts ieguldījuma kategorijas instruments, ir piemērots tikai ļoti turīgam investoram, vai arī otrs veids mēģināt atrast kādu nu, fondu, kas jau apvieno uztaisa to diversifikāciju jūsu vietā. Nu, neizklausa, ka cerīgi. Jā, tas ir daudz grūtāks. Tas ir tirgus, kā navigēt vai kā pirkt obligācijas, tas ir... Nu, daudz, nu, tā necaurspīdīgās, viņš ir daudz mistiskāks. Jā. Jā, akcijas ir ļoti vienkārši. Bīdās nopērts obligācijām, tev ir jāmāk, jāsprūt, ko nozīmē yields, kā tu aprēķini, ko nozīmē clean, dirty price, visam citi principi, citi koncepti. Tev ir vairāk jāsazinās, jau nevis tur neesi to izdari internet bankā, internet vidē, bet tev ir jābūt kontaktam ar brokeri, jāmāk saprast, ko nozīmē iedot piedāvājumu, nu, jābūt, jo zinām, diezgan advancētam investoram, kas operē salīdzinoši lielām summām, lai to būtu vērts darīt. Bet vai nav tā, ka arī šīs tirgus vairāk un vairāk kļūstās nu, masu tirgus, jo, teiksim, paskatīs to, kas bija agrāk piedāvāts un kas ir tagad piedāvāts, ko mēs arī varam ieraudzīt vai vienu no Latvijas bankam, ienākot tur un paskatīt obligācijas, nu vismaz es to pirms mums raidīju paskatīt, un jau 5 lapas būs apsolīgi 100 dažādas, un tas mēs runājam nevis par valsts tur, obligācijas, tas ir atsevišķis lapas, un tā kā tur arī tas pats stāvēm, tur vēl vēsi lakā, es piekrītu, ka tur vajag skatīties detalizēt un saprast, tas ir daudz grūtāk nekā ar akcijiem, tāpēc, ka apsūda dažādi termiņi, apsūda dažādi tur likmes un tā tālāk. Bet tomēr šīs tirgus arī iet uz masveidīgu lietotāju, masveidīgu investoru, privātu jā, investoru. Jā, es domāju, ka tas tā ir, bet akciju tirgu mēs redzu tādu nu, skaidrāku perspektīvu vai tūlītajāku nākotni. Ja obligācija tirgu, man liekas, tas ceļš ir daudz, nu, priekš privātā investora, tas ir vēl tālu. Ļoti tālu priekšā. Un arī, nu, piemēram, kas sarežģīja obligācijas, ir tas pats viss pārobežu darījumu. Nākal, viss tā infrastruktūra ir daudz sarežģītāka. Ja? Un kamēr tas neatvieglosies, man liekas, tas vēl tāds tāls ceļš, bet, piemēram, nopirkt obligāciju uzņēmumu, kas ir, piemēram, es izlaižu obligācijas Igaunē, un tas ir, nu, es neizvairīšos no vārdu čakars. Ja? Tas ir ļoti, nu, tur ir jāiesprings, lai to tālāk nodarītu. Un arī izmaksas uz katru obligācijas pirkuma darījumu ir daudz, daudz augstāks nekā uz akciju. Nu, ceļši mēs runājam par maziem darījumu apmēriem. Vien demokratizācijas virzienā varētu nedaudz palīdzēt atkal fintechs, jo es zinu, ka Revolut skatās uz obligāciju sektoru, uz lētām, arī lētām obligācijām, un man bija intervija, un pagaidām viņi vēl par nu, tādu fractional, nu tā kā līdzīgi, kā mēs bitcoinu pērkam tur vienu daļiņu no bitcoinu, vai pareizāk sakot, tad uzņēmums vai brokers mūsu vietā pērk šo bitcoinu, un mēs nopērkam daļu no viņa
faktiski, nu jā, akcijas, un tāpat arī Revolutas skatās tajā virzienā, tā kā tur varētu būt, jo, nu, šis fintechs jau ir atviegojis arī, nu, teiksim, piemēram, akciju pirkšanas nesalīdzinām šobrīd ir, un kā mums te viesi stāstīja, kā pirms 20 gadiem bija jāpērk akcijas ar pa telefonu vai jāiet sēdēt uz banku un, un tā. Tā kā, jā, bet tuvojoties redzim izskaņai, Juri, kā iet kapitālajai? Kāds ir bijis šis pusgads, jo nu, manā portfelī, tur, kurš nav liels, tur viss ir labi, regulāri maksājumi un tā tālāk, bet nu, vispār kopumā šim kopaizdevumu kopfinansējumu segmentam gada sākums nebija tas pats spīdošākais, jo, nu, kā mēs zinām, kad iet grūti laiki, tad arī maksājumi, tas gan vairāk, protams, attiec uz tiem, kas finansē ātros kredītus un mazos aizdevumus, un jums ir bišķi citādāk, protams, tas biznesa modelis, bet kā sākās gads un kā iet tagad? Zini, būtībā tā kopfinansēšanas platforma, kurām ir tāda pieejamākas mini obligācijas, ja, tur nevajag vērtspapīra kontus vispār, un zinām, mērā tas ir nu, tāds salīdzināms instruments. Un viņš diezgan labi korelē arī ar nu, pārējo finanšu tirgu, jo zinām, arī parāda gan nu, to investoru apetītu un parāda arī nu, uzņēmumu nu, skatu par nākotni. Tad uzņēmumu lielākoties iet un meklē jaunu finansējumu, tad, kad viņiem prognozes par savu nākotni ir gaišas. Ja? Tad, attiecīgi, es domāju, ka viss, ir, viss būs labi, tāpēc man ir idejas, ko darīt ar naudu, kā attīstīties, tad es ņemšu to finansējumu. Un tādā kontekstā, ja mēs runājam par pēdējo pusgadu, es viņu gribēšu palikt nedaudz uz pēdējiem 9 mēnešiem, tad tas, kas bija, un viņš ļoti labi korelē ar tīsmā, kas notika Baltijas biržās. Tad rudens, septembris, oktobrs, gan biržā, gan mūsu platformā bija diezgan drūms mēnesis. Būtībā, kas notika, visi uzņēmumi, investori gaidīja, kas notiks ar apkursu sezonu. Augstā inflācija, tūlītās būs lielie rēķini, ekonomikas sabruks, izturēs, neizturēs, kas būs. Un tad tas faktors, nu, varētu teikt, beidzās bez tādiem šokējošiem momentiem. Un, nu, zinām, mērā viss cilvēki un gan investori, gan uzņēmumi adaptējās pie, nu, tādā, okay. Ir augsta inflācija, mēs ar to tagad, kā mums ir labs treniņš, mēs esam sadzīvojuši ar Covid, ar karu sākumu, tagad re, kur ir augsta inflācija, re, kur, kā mēs strādāsim ar to. Un atkal atgriezās pie nu, tāda pozitīva skatījuma, un atkal sākuši ieguldīt, sākuši meklēt iespējas attīstīties, un viss ir aizgājis atkal tādā, nu, tādā standarta gultnē, un zināmā mērā gada sākums vispār bijis, nu, kā pēc pēdējiem 2 gadiem, kad nekas nav bijis normāls, ir bijis pirmo reizi tāds normāls labs gada sākums, kad uzņēmumi izveido savu stratēģiju, uzstāda savus plānus, un tad iek viņus īstenot, meklē finansējumu. Kad tas ir nepieciešams, to arī sajūtā mēs bija ļoti labs tiksim, tāds pieplūdums uzņēmumu interesē piesaistīt papildus līdzekļus, un to mēs arī sekmīgi varējām izdarīt, jo investori arī ir atgūši optimismu. Varbūt tagad ir uzsvars atkal uz tādu stabilitāti, vēlams ir nu, drošs un īsts termiņš ir priekšrocība, tādiem ieguldījumiem mazāk grib tiksim, tāds, kas ir riskantāk un uz garāku termiņu, bet nu, to tu ņem vērā un vai teikt, tirgs ir ļoti labi darbojas patreiz. Vai mēs varam sagaidīt, ka investori ar mazākam summu var aktīvāk pieteikties? Jā, es domāju, tas būs, un tas būs pēc mūsu platformā no, es domāju, šī gada novembra, decembra. Ļoti gaidam. Tas nozīmē, ka un pēc doma būs aptuveni 50 eiro, 100 eiro, kāda tā būs? Visticamāk, mēs nolaidīsim to latiņu no tagadējiem 1000 eiro uz 100 eiro. Tad tas arī būs saistīts to, ka mēs nedaudz pamainīsim to nu, darbības nu, tad, varbūt, setupu vai struktūru, jā. Kā mums ir, jo no šī gada rudens platformas visas Eiropā tiks regulētas pēc vienota regulējuma, mēs pēc tā regulējuma ejam, un lai to nodrošinātu, mums ir iespēja, izbeigsim dažādas izmaiņas, un to starpā mēs varēsim arī piedāvāt to, ka ir mazāks tas minimālā latiņa, lai iesaistītos mūsu platformā. Ļoti labi, jo tad es domāju, kā mēs arī ieraudzīsim to pieplūdumu, investoru pieplūdumu. Es saprotu, ka jau tagad nav problēmas, bet kas ir tagad vairāk investoru un ir nauda vai un mazāk attiecīgi kreditņēmē vai tomēr ir kreditņēmē vairāk? Kas būtu esošas apstākļus, jo bankas kredīti kļūt dargāki,
Bankas arī nav tik, mēs par to arī rakstiem, ka viņam ekstra peļņu, un mēs arī zinām par to, ka saldinājuma ar pārējiem Baltijas valstīm. Bankas krediti kopēja IKP ir daudz mazāks tas procents mm-hmm. nekā. Un arī daudzi saka, pat Latvijas centrālbankas stāsta par to, ka bankas lūdzu kreditēt vairāk, Bet jūs šo nišu paņēmat, un kā jūs to visu redzat, ka pieplūdums arī ir no kreditņēmēm, vai tomēr ir ne visu ir taču atbilst jūsu kritērijiem? Zini, ja būtu jāizvēlās starp tām divām kategorijām, es teiktu, ka ir vairāk interesi no investoriem ieguldīt vairāk. Un zinām, mērā tas ir saistīts ar to, ka beidzot, teikt, tāda, ka augsta inflācija ir likusi daudziem pārskatīt, kur tad īstenībā viņi naudu atrodās. Ja? Un vai tiešām tas depozīts, kas maksā tur varbūt 1% labākajā gadījumā, ir labākā, daži jau 3. Ja? Un kurā bankā, un kur man, ko vispār mana nauda dara? Un kādas ir vispār ieguldījuma alternatīvas? Tā kā, es varētu teikt, ka interesi no investoriem ir ļoti spēcīgi, un viņi ir varbūt tiešām inflācija to uzkurinājusi. Nu, uzņēmumi vienkārši jāsērā, un tas ir līdzīgi kā ar biržu, kā ar obligācijām. Viņi ir vien labāk, un mēs to reāli jūtam ikdienā labāk. Saprot, kad, kā, kur izmantot finanšu iespējas, lai beidzinātu savu uzņēmumu izaugsmu. Tas rodās pakāpnis, to ir grūti mainīt ar tādu lielu revolūciju, bet pie tā mēs arī esam, kā teikt, kapitāla tirgus, varētu teikt, dalībnieki un aktīvi strādājam. Vai tagad pēdējā laika uzņēmu grūtāk, vai tāpat, kā pirms gada, vieglāk, vai tā var vispār pateikt vieglāk, klasificēt pēc jūsu kritēriem, pēc jūsu tas tehniskas novērtējuma, un vai jūs pamanīt, ka uzņēmu kaut kāds ir jau problēmas, vienkārši, lai jūs viņu novērtētu ar zemāku risku, Vai tomēr nav nekāds tāds vēl būtiskāk izmantot? Tāpēc, ka inflācija, un mēs visi runājam par to, ka tagad, šogad, un visticim, ka arī nākamgad, galvenais uzdevums uzņēmumu saprast, kā viņi var nest peļņu. Kā viņi, jo apgrozījums aug, bet tev izmaksas arī aug, un tu jau skaidrs, ka tev samazinās peļņas norma, un tev vispār absolūts cipurs tā peļņa samazinās. Ir, vienā manā pārsteidoši novērot, ka cilvēku māc un cilvēki un uzņēmumi spēja adaptēties jaunajai vidē. Ja? Un to mēs Covidā novērojām, uz to pieminēju un arī redzējām tajā pašā inflācijā. Uzņēmumi ir spējuši atrast veidus, kā sadzīvot, piemēroties šeit inflācijai, un mēs neesam jutuši, ka raziņā ne pēdējā laikā nekādu tādu satracinājumu spējām maksāt par saviem aizdevumiem. Viens faktors, ko es varu tā atceros un kas varbūt iekrit acīs, ir un tas varbūt pat izspēlējās agrāk, tas bija apmēram pirms pusgada, ka virknei mazāku celtniecības uzņēmumu bija nozīmīgas grūtības. Tad tur ir lielākoties problēma tāda, ka ir kontrakti, kas ir ilgāku laiku, izmaksas pamainās, un tu nevari visas lietas noindeksēt. Un tad ir, ja tev nav liels tāds buferis un vai kaut kāda īpaša kaulēšanās spēja, un ļoti bieži, ja tu esi apakšnieks kaut kādā garākā ķēdītā, tev kaulēšanās spēja ir vai no nulu vai negatīva, tad tur bija grūtības. Un tas ir tāds vienīgais sektors, ko es varu izcelt, bet tas arī bija kādu 9 mēnešus apakaļ. Jā. Tad tāpat arī garlaicīgi, principā, un gad jau, ka jūsu biznesa aizdevumos tas arī ir labi. Garlaicīgi tas, ko mēs tieši gairam, ko mēs gribam, tas ir lieliski. Viss mierīgi, viss labi, tāpat kā Baltijas tirgu. Jā, bet uz to tad šīs notas par ceram, ka garlaicība pozitīvā izpratnē mēs varam arī beigt. Teikšu paldies kapitālīju vadītājiem Jurim Grišinam, paldies Konstantīnam un skatītājiem atgādināšu, šis ir mūsu šīs sezonas pēdējais raidījums. Pie jums mēs atgriezīsimies augusta izskaņā, taču mēs ar Konstantīnu, protams, turpināsim atskaitīties par to, kā mums iet, publicēt, kā veicas mūsu portfeļiem, ar cerībām, ka viņi arī kļūs garlaicīgāki, jo kaut kā tie sarkanie cipari nešķiet garlaicīgi. Es labāk gribētu nuli vai viegli vismaz zaļas. Robots jau pelna. Jā, nē, robotam iet labi, bet gribētos arī, lai cilvēkiem iet labi. Un, protams, jūs varat arī mūs atrast visās podcastu vietnēs un nākotnes kapitāls sev vēl lasīt par to, kā iet tirgos, jo pa vasaru arī dzīve neapstājas. Paldies! Paldies! Visu labu!